Re, viss ēters ir te! Rīgas Praida nedēļas kulminācija gājiens aizvadīts stingrā policijas uzraudzībā un bez būtiskiem starpgadījumiem. Pēc policijas aplēsēm gājienā piedalījās aptuveni 5000 cilvēku. Kā jau ierasti šādos pasākumos, daudz gājienu dalībnieki bija izvēlējušies spilgtus un pat provokatīvus tērpus. Vairāk stāsta Dace Stirāna. Aptuveni stundu pirms gājiena sākuma ap Vērmanas dārzu izvietojusies policistu rinda. Gatavībā ir arī speciālo uzdevumu bataljona karavīri. Apkārtējās ielas satiksme ir slēgtas. Man jāsaka godīgi, es laikam jūs nevarēšu apkārt. Vairums sapulcējušies ir gados jauni, arī ģimenes ar bērniem, kā arī ārvalstu viesi. Galvenā motivācija piedalīties – atbalsts viendzimuma pāriem un to tiesībām būt oficiāli atzītiem. Mēs esam ļoti tuvu, lai vienkārši sasniegtu, beidzot, kā atzīst Latvijā viendzimuma pārus. Es domāju, ka mēs esam ļoti tuvu, tāpēc šis gads, šis brīdis ir ļoti nozīmīgs mums visiem. Citās valstīs ir elementāras tiesības, kā piemēram aprecēties un tādā garā. Varbūt man personīgi tas nav svarīgi aprecēties, bet es gribētu, ka man tomēr ir tāda opcija, ka man cienītu kā pilnvērtīgu sabiedrības locekli. Kāpēc uz šo gājienu vienmēr nāk tādi sakrāsojušies? Mēs vēlamies būt pamanīti un nejusties neērti savā ādā. Līdz ar to, jā, mēs esam krāsaini un ļoti tādi ekstravaganti, teiksim tā. Vienkārši šausmas, lai nomazgājas. Latviski jūs variet to pašu pateikt? Nē. Starp dalībniekiem ir arī pārstāvji no Ukrainas, jo šogad gājienam dots nosaukums par brīvību. Arī Ukrainā nav civilo savienību regulējums. Mums ir vajadzīgs lielāks atbalsts Ukrainai, jāpievērš lielāka uzmanība situācijai Ukrainā. Esam ļoti lepni un priecīgi būt šeit Rīgas Praidā un iet gājienā kopā ar mūsu atbalstītājiem. Gājiens ilgst aptuveni pusotru stundu, virzoties pa Elizabetes, Brīvības, Bruņinieku un Tērbatas ielām. Visu laiku stingrā policistu uzraudzībā. Skatītāju šoreiz nav īpaši daudz. Brīnišķīgi cilvēkiem ir lai staigā. Nekāda vaita. Jā. Vienīgi tas, lai nu bērns neiztiek. Visās skolās šie vilkrāt laulība atbalstīt. Kauns! Nu, ko tu filmē? Nu, kauns! Vislielākās emocijas uzvirmo Elizabetes un Brīvības ielu stūrī. Nav pieņemams, ne apģērbs, es esmu audzis padomjas laikā. Nav man pieņemams šitās te struktūras, un kuras tieši tiek balstītas no valsts pārvaldes. Šeit sapulcējušies politiķi, kas neatbalsta gājienu. Tāpat politiķi redzami, ejot gājienā, kā arī atbalstot logos un citviet. Kamēr Saeimā iestrēgus Satversmes tiesas sprieduma pildīšana, vairākas viendzimuma pāru ģimenes ar tiesas lēmumu atzītas par ģimenēm. Mums vairāk nav jāsatraucās par to, cik mēs vienu otrai pārskaitam naudu, jo mēs esam ģimene un mēs varam pārskaitīt savādāk. Ja mēs pārsniedzam noteikto 1200 eiro slieksni, tad mums ir jāsāk maksāt nodokļus par to. Pēc policijas aplēsēm gājienā piedalījās aptuveni 5000 cilvēku. Tas aizvadīts mierīgi, tomēr viena persona aizturēta par gājienu traucēšanu. Dace Stirāna, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.